11. novembrī Lāčplēša dienā Rīgas Latviešu biedrības namā notika 1998. Gadā dibinātā Latvijas valsts aizsardzības fonda Lāčplēsis goda zīmju pasniegšana. Fonds Lāčplēsis par savu uzdevumu ir izvirzījis sekmēt Latvijas valsts drošību, sargāt no ārējiem un iekšējiem apdraudējumiem, veicināt aizsardzības un drošības institūciju darbību, nacionālās ekonomikas un kultūras attīstību, kā arī veicināt Latvijas iedzīvotāju it īpaši jaunatnes patriotisko audzināšanu. 100 gadus atpakaļ Latvijas armija, kas tikko nesen bija dibināta, sakāva Bermonta karaspēku. Kas sastāvēja no Krievijas mužnieku brīvprātīgiem, no Vācijas Landesvēra. Von der Goltz arī tur piedalījās ar saviem vāciešiem, kas arī cerēja sagrābt Latviju un valdīt pār Latviju un tautu tās nākošos 700 gadus. Šie 700 gadi atstājuši mums ļoti drūmu slogu uz latviešu raksturu, jo tā verdzība vēl latvietiem ir iekšā, var just. Kad gribās pakļauties vienmēr citai varai. Lielos svētkos, kā šīs vai jākau valsts gadadienās, abalvojam labākos cilvēkus Latvijā, kas ir izvirzīti. Šajā svinīgajā ceremonijā ar zelta goda zīmi tika abalvoti 6 cilvēki, ar sudraba goda zīmi 4 cilvēki, bet 13 cilvēki ar bronzas goda zīmi. Visi jau gados cilvēki ar nopelniem jau... Un ļoti daudz no viņiem jau ir saņēmuši Latvijas valdības apbalvojumus. Goda zīmju pasniegšanas ceremonijā piedalījās arī 1991. Gadā bruņotajā konfliktā pie iekšlietu ministrijas bojā gājušā miliča Vladimira Gamanoviča mazmeita Ksenija Gavričeva. Jo ir ļoti būtiski gan ar šādu apbalvošanas pasākumu, gan arī cita veida aktivitāšu palīdzību izglītot jaunatni. Jā, uz pasākumiem, uz patriotu pasākumiem nāks. Bērni un mazbērni, tas nozīmē, ka barikādes nebija par velti, ka visi brīvības cīnītāji darīja to no visas sirds un cīnījies par savu nākotni. Par savu nākotni, par ģimenes nākotni, par valsts nākotni. Un šodien mēs apbalvojam daudz patriotu. Tos patriotus, kuriem gods kalpot Latviju, nav tikai sauklis. Tas ir dzīvesveids. Un es, kā fonda viceprezidents, esmu ļoti lepns par to, ka mēs varam pateikt vienkāršiem cilvēkiem paldies. Mēs kaut kā kautrējamies pateikt paldies vairāk nekā vajag. Bet nu, tas nav pareizs teiciens vairāk nekā vajag, bet vienmēr vajag pateikties cilvēkiem par darbu. Un es domāju, ka šodien mēs izdarījām šo darbu, kā arī fonda pienākumu, un es gribu novēlēt visiem apbalvotiem un tiem, kurus apbalvos nākotni. Domāju, ka apbalvos nākotni istos patriots, un gribu novēlēt, lai krašņo šī apbalvojuma. Ne tikai mundiers un uzvalks un ancuks un smokingus, bet arī, lai krašņo sirdis un dvēseles. Droši ir tā valsts, kuras cilvēki mīl savu valsti un iegulda savu darbu, savas valsts stiprināšanā. Ja cilvēki ciena valsti, strādā valsts labā, tas nozīmē, ka tā valsts ir stipra. Un Lāčplēšu fonds arī cenšas godināt tos cilvēkus, kas mūsdienās miera apstākļos, stiprina savu valsti, aizsargā savu valsti ar labu, kvalitatīvu darbu. Un tas pats galvenais. 100 gadi Latvijas brīvības cīnītājiem un nedod Dievs, ja Latvijai, Latvijas cilvēkiem būtu jāstājās vēlreiz savas valsts aizsardzībā tādā pašā formā, proti ar ieročiem. Ja vajadzēs, cilvēki celsies un iepriekš žurnālisti var uzdot vienalga kādu jautājumu un cilvēks var apsolīt visu ko. Bet mēs nezinām, kā cilvēks rīkosies tajā brīdī, kad viņam būs jānostājas aizsardzības līnijā, kad viņam būs jāizstāv savu valsts. Un tāpēc mēs sakām, ka šodien mēs savus brīvības cīnītājus, mēs savus valsts aizsardzības īstenotājus redzam ikdienā darbos. Tie ir tie, kas aizsargā valsti.
ar mūžu ilūdību pārtikas produkcijas ražošanā, pilnveidē, novatorismā, Latvijas tautsaimniecībā, uzņēmē darbībā, pašaidēdzību profesionālo darbu. Arī katra cilvēka ieguldījums ekonomikas veicināšanā un kādas nozares attīstīšanā ir ieguldījums valsts stabilitātē un līdz ar to arī drošībā. Tāpat svarīgi ir veicināt atsevišķu novadu attīstību un rūpēties par cilvēkiem tajā. Droši vien kā punktu tam ir pielīdz sadarbība ar atsevišķām biedrībām, piemēram ar Latvijas Černobiļas biedrību, kuru aktivitātēs esmu diezgan daudz iesaistījies pēdējos gadus. Šo vasaru mēs aizsaugs novads draudzējās ar Slavutīšu pilsētu un bija iespēja Latvijas Černobiļas biedrības daudziem biedriem aizbraukt uz šo viņiem tik traģiski nozīmīgo vietu, kā Černobiļas atomelektrostacija, apmeklēt Černobiļas kolēģis, aplūkot šo jauno skaisto Slavutīšu pilsētu. Nu, droši vien, ka saliekot kopā varbūt man darbošanos kādreiz izglītības vadības jomā Latvijā, šobrīd galvenokārt darbojoties novad attīstības labā, tas ir ņemts vērā un šī uzmanība man veltīta. Novembris ir Latvijas laiks, 11. novembris, 18. Un tad it kā vasaras rudens darba beigušies, un tad ir tāds, it kā tāds kopējs rezumē par to, kas ir bijis. Un man vienmēr ir pārsteigumi, ka man kāds uzrunā un saka, ka tev ir piešķirts tas vai tas. Es vienmēr man ir pārsteigums, vienmēr uzzinu pēdējais. Jā. Man ir interesanti, man būtu arī interesanti, kas ir tie iniciētāji, kad tiek man, nu, piešķirts tāda atzinība, godazīme par to, ko es daru savā ikdienas darbā. Latvijas Valsts aizsardzības fonda Lāčplēš biedrība, es domāju, dar labu darbu, saskatot dažādās profesijās, dažādas Latvijas ļaudis, pamanot viņus, izsakot viņiem pateicību. Tas ir reizē tāds gandarījums, kas dod spēku turpināt šo darbu dubultā sparīgāk. Paldies viņiem! Jau labu laiku Latvijas Valsts aizsardzības fonda Lāčplēsis vadība uztur ciešus kontaktus ar lietuviešu kolēģiem. Šajā apbalvošanas ceremonijā goda zīmes tika pasniegtas arī lietuviešu delegācijas pārstāvjiem. Šī nav pirmā reize, kad viesojamies Latvijā. Jau esam bijuši vairākās pilsētās un kopā ar organizāciju Lāčplēsis svinējuši jūsu valsts svētkus. Draudzējamies ar latviešiem. Šī draudzība aizsākās Panevežā. Izveidojās labas attiecības starp mūsu organizācijām, un tāpēc apsveicu organizāciju Lāčplēsis ar svētkiem. Našli opšu jēzīk. Jā, pozdravļēju Lāčplēsisa sa stalietijam, s pabiedai nad Bermontam, s približājusies dņom nezavisimosti 18. Noiebrē, pirēt būdīm družīt s latvijskimi druziemis. Šajās dienās, kad mēs suminām tos cilvēkus, kas pirms 100 gadiem stāvēja par Latviju, viņi bija vienkārši ierindas cilvēki. Vajadzēja cēlās, gāja, cīnījās par to. Un es domāju, ka Latvijas iedzīvotāji līdzīgi celtos ir vajadzētu ietu cīnīties, jo tas, jā, tā patriotisma jūtas, ko šajās dienās mēs izjūtam, ik viens no mums, mēs to varbūt ikdienā neapzināmies, bet tad, kad pieliekam sarkano karodziņu pie krūtīm, tad, kad mēs ejam pie mūžīgās uguns brāļu kapos vai ejam pie svecītes nolikt Daugavas malā, mēs domājam par Latviju. Un tas ir tas, kas varbūt gēnos, tas ir ielikts. Dodies! Galvenais ir novēlu visiem, lai veselība. Lai veselība, izturība, pacietība un tēvzemes mīlestība un patriotismu. Bez tā nevaru dzīvot. Mīšs sveiciens Latvijai tavā dzimšanas dienā. Skaistu mūžu!